Nu, ko iesam atpakaļ. Garš tā kā pa Jāņiem. Nopietni. Jā. Tiešām fantastika. Tur viens ir baigi centies. Es tam uzrakstīju, tas ir privātā māja, tas ir kloks, vai kas tas tāds ir. Jo cilvēks ir centies pārspēt. Amerikāņiem tāds dulības arī ir. Jā. Jā, nu, bet tas tur centrs, kur tā egli, tas ir vienkārši kaifs. Bet nu šī tu vari tā padomā. Katrs aptīts, katrs. Dalādi. Cik ilgi laiku tam vajag? Tas nav atved eglīti, noliec koku jau gatavo visu satīt un nāk. Un pēc tam novāc un aizved uz nolikta un atkal pēc tam atved uz Ziemassvētkiem. Nu, varbūt. Kā variants. Jo Vācijā daudz, es esmu redzējis, ka nav noņem. Viņš aug kopā ar koku. Nu jā, es arī saku, tas ir vāks. Lodās ar tiem zariem. Nu, celtnieki ņemās. Uzmanīgi, slidens te vietums.